Varbūt šie grūts lēmums par stāšanos valsts aizsardzības dienestā, bet salīdzinot ar 1919. gada februāri, situācija mums bija daudz smagāka. Viena maza sauņa Latvijas dēlu, tikai ap 200, atkāpušies no Rīgas uz Kurzemi, ienaidnieks jau min uz Papēžiem, kur ir nostiprinājis pie Ventas. Šeit, Rudbāžos, pulkvedis Kalpaks pieņem lēmumu par ideoloģiskā darba sākšanu. Leitnant Privka, tev liela mute, runā uz tautu. Norīko arī virsleitnantus Pauli Blūmu un Pēteri Krievu. Ejiet uz tuvākajiem pagastiem un skaidrojiet mūsu nacionāla politiskos mērķus. 9. līdz 11. februāris. Gaviezes, Grobiņas, Pērkonis pagasti. 43 vīri. 21. līdz 23. februāris. Rudbāžu, Lēnes un Tāšu Paduras pagasti. 175 vīri. 1. līdz 3. marts. Liepājas apriņķis. 583 vīri. Un operācija Atkusnis ar mērķi atbrīvot Kurzemi no lielniekiem varēja sākties.